Šajā video apskatīsim, kā sakārtot SketchUp darba vidi uz Windows versijas. Sākuma ekrānā izvēlēšos šablonu Architectural Millimeters. Un sākumā parādīsies tikai viena rīkjosla un pāris dialogu logi. Ieslēgšu jaunas rīkjoslas, kas palīdzēs vieglāk izvēlēties vajadzīgos rasēšanas rīkus un papildus arī vizuālajai noformēšanai vajadzīgos. Nospiežot ar peles labo taustiņu, varu aktivizēt Large Toolset rīkjoslu, kas parādās sākumā kā brīvi stāvoša. Un papildus ieslēdzu arī Shadows, Styles, Tags un Views. Šī te Getting Started rīkjosla vairs nebūtu vajadzīga, jo rīki dublējās, tad izslēdzu to ārā. Un lai šīs rīkjoslas tagad atrastos ekrāna augšā vai sānā, velku aiz šīs zilās joslas un ielipinu ekrāna malā. Un līdzīgi arī ar Shadows, atstājot nedaudz atstarpu arī tātad Styles, Views un Tagus. Ja sanāk uz mazāka ekrāna vai, kad sanāk ļoti daudz šīs rīkjoslas izmantot, un nepietiek vienkārši vieta visām, mēs varam ikonas izmēru samazināt. Nospiežot ar labo peles taustiņu uz kādas no ikonām, izvēlos Toolbars un sadaļā Options iespējams izslēgt ārā ķeksīti no Large Icons. Šādi ikonas uz pusi mazākas parādās, un es varētu jau kompaktāk rīkjoslas sabīdīt. Sānā atrodās arī dialogu logi, kurus var atvērt, aizvērt, nospiežot uz nosaukuma. Ja kāds no vajadzīgiem neparādās, tad tos var meklēt, skatoties sadaļā pie Window, Default Tray, un tā tad var atzīmēt vajadzīgo. Un, piemēram, ieslēdzu Shadows, tas uzreiz parādās, un, kad vairs nav nepieciešams, aizveru ciet. Ja būtu vajadzīgas vairākas šādas te joslas, jāskatās sadaļā pie Window un New Tray, kur varētu dot nosaukumu un atzīmēt, kurš no dialogu logiem ir nepieciešams. Šeit, piemēram, ieslēgšu Outliner, ar Add pievienoju un redzu, sākumā apakšā var izvēlēties starp šīm te divām joslām. Ja to vajadzētu kā izdalīt kā atsevišķu, es varu vilkt aiz nosaukuma un uztaisīt kā tādu brīvu stāvošu. Es varu noderēt, ja strādājat uz vairākiem monitoriem, bet varu arī vilkt vēlreiz un ielipināt ekrāna kādā šādā labajā pusē. Un redzu, patreiz abas divas ir atrodams. Ja izvēlētos šo te ikoniņu Auto Hide, es varētu paslēpt šīs joslas, un tās atvērsies vaļā tikai brīdī, kad uzlieku kursoru virsū. Ja gadījumā sanāk izslēgt ārā šīs te joslas, ka tās vispār sānā neparādās, tās varētu atgūt, skatoties no izvēles augšā Window, Default Tray un Show Tray. Viss šis novietojums gan rīkjoslām, gan arī dialogu logiem saglabāsies brīdī, kad aizveriet SketchUp ciet, un atverot jau vaļā nākošajā reizē, vajadzētu visam būt tajā pašā pozīcijā. Nu ne, var sākt strādāt.